Divas dienas Ventspilī norisinās tako orientēšanās sacensības. Tā ir cīņa par Ventspils balvu 2012. Starts sacensībām tika dots pie jūras kempingā. Tās ir orientēšanās sacensības, kur dalībnieki pārvietojas tikai pa taciņām. Viņi neskrien, viņi iet lēnām, lasa karti un dari, teiksim, pieņem pareizo lēmumu, kurš no vairākiem lukturi vienā vietā ir pareizais. Tā, ka orientēšanās atšķiras no orientēšanās skrienot. Pirmkārt jau ar to, ka kopā ar citiem šeit var piedalīties arī invalīdi. Kopā ar Latvijas sportistiem iesaistījās arī Lietuvas pārstāvji. Laima no Kauņas labprāt piedalās Latvijā rīkotajās sacensībās un novērtē labi sagatavotās kartes. Precīzas, ļoti akurātas, tiešām patīkami iet. Sacensību mērķis ir sagatavot Latvijas izlasi 2012. Gada Eiropas un pasaules čempionātiem. Eiropas čempionāts Zviedrijā būs jau maijā un Latvijas izlase tajā pārstāvēs Andrejs Šulcs. Mana pieredze vispār ir sākusies jau no 69. Gada. Es biju kādreiz skrējais, nu, diemžēl es kļuvu par invalīdu. Sākumā es tā cietu autoavārijā un pēc tam ar insultu vispār. Tad sāku nodarboties ar to tako orientēšanos. Andrejam nav grandiozu plānu, iepriekšējo gadu pieredze rāda, ka uz uzvaras lauriem vēl jāgaida. Es tiku tajā Latvijas izlasē jau 10. Gadā, 2010. Es biju ap 30. Vietu. Es domāju, ka tas mūsu līmenis ir apmēram ap to vietu. Kaut gan pagājušajā gadā Francijā uzvarēja Krievijas sportists. Tā kā, no vienas puses gribās teikt, ka tiem skandināviem ir pārākums pār visiem, bet Krievijas sportistu uzvaru pierādīja, ka tā gluži nav, un tāpēc varbūt kaut kas izdodas arī latviešiem. Tā, ko orientēšanās komandā ir cilvēki bez veselības problēmām, kā arī tie, kuru kustības dažādu iemeslu dēļ ir ierobežotas. Tas palīdz uzturēt fizisko formu, arī dvēselē labi. Interesanti. Finišē un skaties, vai punkts atrasts, kāda situācija. Tā ir tāda sajūta, ļoti interesanti. Katrai distancē sportistiem atvēlēts konkrēts laika posms – 3 minūtes 100 metru veikšanai un 3 minūtes kontrolpunktam. Speciālisti atzīmē, ka tas ir pietiekoši jebkuram cilvēkam. Solvita Demante, Tiķana Saksagānska, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija.